Politiskā skaistlība šodien virmoja ap grozījumiem nekustamā īpašuma likumā. Ministri tomēr vienojās par dzīvojamās platības aplikšanu ar nodokli, kas līdzvērtīgs 0,2% no īpašuma kadastrālās vērtības. Nodokļu sloks visiem būšot vienāds, taču pašvaldībām būs iespēja piešķirt 90% atlaidi sociāli mazāk aizsargātajiem iedzīvotājiem, turpina ekonomikas korespondents Kristaps Pētersons. Ja nodokļa likme tiks atbalstīta Saeimā, Finanšu ministrijas ekspertu aprēķina liecina, ka 75 kvadrātmetru dzīvoklis ar katastrālo vērtību 28 tūkstoši latu gadā dzīvojamās platības nodoklī samaksās 56 latus, jeb 4 latus mēnesī. Ministru kabinetā gan izcēlās diskusijas par dzīvojamās platības definīciju un iespējām to interpretēt, tāpēc balsojuma brīdī koalīcija atkal parādīja savu sašķelto dabu. Tautas partija balsoja pret to, ka nodoklis vispār būtu jāpiemēro. Un nerunājot par to, šis nodoklis ir pareizs vai nepareizs pēc būtības, šobrīd Tautas partija ir pret nodokļa nastas palielinājumu. Ieguvums budžetā no šī nodokļa ieviešanas tiek prognozēts 13 miljonu, bet kopā ar īpašuma nodokļa paaugstināto likmi 27 miljonu latu apmērā. Startautiskajam valūtas fondam valdība apsolījusi iekasēt 60 miljonus, Tas nozīmē, ka iztrūkstošie 33 miljoni būs jāgriež nākamā gada budžetā. Diemžēl atbildīgās amatpersonas premjers vai finanšu ministrs šodienas laikā tā arī neatrada laiku, lai paskaidrotu sabiedrībai, uz kā rēķina tiks savilkta josta. Pašvaldības norāda, ka jaunais nodoklis būs ļoti smags sloks iedzīvotājiem, kur maksātspēja jau tagad ir apdraudēta. Mums ir labi jāapzinās cilvēku maksātspēja, kāda viņi ir kritusies šajā brīdī un ieviešos vienalga vai kādu no šiem trim variantiem vai arī kādu jebkuru citu variantu. Mums ir jāparedz iespēja, lai tie cilvēki, kuriem nav līdzekļi, lai viņi, teiksim, tikt atbrīvot un šo nodokli nebūtu jāmaksā. Paredzams, ka Finanšu ministrija sagatavos pieprasījumu jautājumu par jaunā nodokļa ieviešanu steidzamības kārtā iekļaut jau ceturtdienas Saeimas dienas kārtībā. Kur tas visticamāk tālāk tiks nodots Saeimas budžeta un finanšu komisijai. Kristaps Pētersons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.